Sveiki! Mani sauc Roberts, un es dziedāšu Lauru Rēniku dziesmu Es skrienu. Man galva kūp zeme tā kā rokas strīts, pēdas mācīls. Es draudzos tevi vēlreiz apraudzīt pirms trauki plīst. Krustojums vai vēš, sekundes sniedzēš, pulsē un elš. Viena tu vai, diena tu vai bārs, mani neapzāks, gaidī tā nakts. Un es skrienu, skrienu vēl, man vēl jāpspēj, pirms tu neaizēj, gaidī vēl. Tāpēc dejo, dejo vēl, man vēl jāpspēj, pirms tu neaizēj, gaidī vēl. Tas bija vēl tiem superkausam.